Mani sauc Toms Stālmans, esmu no kompānijas Istabai. Esam viens no draugiem grupas uzņēmumiem. Man jau te kolēģi pirms tam no Danfoss un arī Pēters jau daudz un dikti izstāstīja par, gan par gudrām sistēmām, gan par alternatīvām, gan par regulatoriem kā tādiem. Tad viens no tādiem mūsu risinājumiem, kas, ko mēs tā kā rādām tautās, ir šī te sistēma Istabai. Un kas tas pa zvēru ir, tad principā tas ir tāds automatizēta mājokļu sistēma. Mēs viņu saucam angliskā vārdā, ļoti moderns vārds ir retrofittings, tad Latvijas tas būtu jau esošām apkurs sistēmām uzstādīt šādu te gudro vai viedro mājas sistēmu. Jau tautās iet runa un arī ārzemēs par to runā, kad ir ļoti daudz sistēmas, kuras tiek uzstādītas mājām, dažādas automātikas, tāpat arī Pēters teica, ir dažādi uztvērēji, tas lasa to, ir kādam tas jāpalpo. Tad galvenā tagad mūsdienās jau tā tendence ir, lai būtu kāda vismaz viena vai vairākas vai kaut vai desmit, bet sistēmas, kas apkopo visu šīs, te, visu šīs lietas kopā, kur ir apkuri, pieņemsim elektrība, tie paši CO2 sensori un tā tālāk un tā tālāk. Tad mēs ražojam šādu veidu sensorus, īstenībā netīšām, kas ir Merman temperatūra līdz kabatā, varēšu palaist par rīņķi pēc tam. Principā šādas sensors mēs ražojam tepat Latvijā, gan izstrādājam, gan ražojam, gan tālāk pavairinam un laižam tautās, ir tepat Ziedlijās mūsu vēl vecajā ofisā. Šādas te iekārtas taisam, kas ir gan temperatūras, gan mitruma sensori, kā arī CO2 un CO sensorus taisam, ražojam. Tad, jā, varbūt kāds jau zina, varbūt nē, tad ir sistēmas iespējas ir, protams, vadīt attālinātas temperatūras, mājās uzstādīt, kā arī Danfoss sistēmai bija šī uzstādīt grafikus, ir komforts, nakts un eko režīms, tad principā arī var, ja kādam interesēs, vēlāk parādīt, kā man izskatās Rīgas dzīvoklī, tagad, kad es neesmu, tad es zinu, kad man ir eko režīms, viņš ir principā strādā uz 18 grādiem. Ja es braucu ātrāk mājā, kas notiek, ja man grafiks tāpat iet pēc vecās sistēmas, tad es, protams, uzlieku manuāli no telefona uzreiz uzslēdzot iekšā temperatūru, kādu man vajag komfortam, 22 grādus vai 23 vai vienalga cik. Kustības sensori, kas man parāda pēdējo kustību mājā, tāda nosacīta papildus drošība dzīvokļiem. Tad, jā, mums tāds nosacīts jaunums, ar ko mēs arī tagad ar lieliem energo patērētājiem, pārdevējiem strādājiem kopā, tad tā ir mūsu saucamā gudrā rozete, kas mēra gan spriegumu, gan arī, protams, ļauj ieslēgt, izslēgt dažādas elektoru ierīces. Kāpēc mēs tādu produktu vispār ražojām? Ar to, ka mēs esam sākuši vispār tikai apkurs risinājums, tad ir gan vasaras mājas, gan dažādi dzīvokļi, vēl joprojām dzīvokļi ēkas, kur ir kādi elektriskās ierīces, kuras nepieciešams uzsildīt, ieslēgt un izslēgt, ja nav, neatrodās mājās. Tipiskākais gadījums rīdziniekiem, kas brauc uz lauku mājām, vairāk nemelošu, vairāk jau, kas man klienti nāk, katrs principā otrais grib savā vasaras mājā ieslēgt pirti, kad ar draugiem jau dodās uz turienu, tā kā pirts ir ieslēgta. Tas arī tāds, protams, mūsdienīga iespēja. Protams, jā, te ir neliels reklāms, kad mūsu tā sistēma ir gan Google Play, gan Apple Store pieejama. Jā, nu tāds galvenās priekšrocības attālināt vadību, vienkārši uzstādīšanu, mājas drošības un apkurs grafiki. Te tādi nelieli risinājumi, tādi klasiskie risinājumi, kas ir ir dzīvokļu mājas, dzīvokļos, kuriem ir gāzes katli, tad ir katla slēdz bāzes stacija un temperatūras sensors, tad viņš vienkārši vada to katlu attālināt, redzot kādu istabas faktiskā temperatūru, tad viņš slēdz iekšā vienkārši katlu. Un tad nākamais versija, kas vairāk interesē, jo mēs runājam vairāk par dzīvokļu mājām, tad ir šāda sistēma, šis pats temperatūras sensors, ir bāzes stacija, kas ir visu laiku pieslēgta pie interneta un strāvas, un bezvadu regulators. Šajā gadījumā mums nav savā bezvadu regulātora, mums ir sadarbība jeb līgums ar Siemens, un Siemens ir ražotājs šīm bezvadu galvām. Izskatās pavisam vienkārši, uzstādīšana ir vienkārši uzskrūvējot
Uz to zinu, ka kādam varbūt nepatiks, kad noņem, noņem jau tagad esošās galvas regulātori, bet ir varianti, kad ir ļoti vecas, ja vispār nav pat regulātori dzīvokļos. Tad, protams, vasaras periodā, tagad ir tāds vasaras periods, kur mēs jau strādājam ar santiņķiem un mainam vienkārši parasti šīs te adatas redaktoriem, ja nav nekāda esošā sistēma. Man pašam mājās ir cēsu dzīvokli, man ir renovēta māja pavisam nesen, man ir jau pieminētā Danfus galva, un tagad man beidzot šajā seminārā tika skaidrs, kāpēc es nevaru dabūt vairāk par 21 grādu, jo vienkārši tas nav iespējams. Un es visu laiku domāju, ka es sāku dusmoties uz apsaimniekotājiem, bet īstenībā tā ir vienkārši sistēmas tāda īpatnība. Un tad, jā, protams, es redzu savus mitrumus, savus temperatūras, un tad man ir tāds nosacīts tāda iespēja, es saliku, esmu visās telpās šos sensors, tad es varu komentēt arī apsaimniekotājiem, kādas ir manas ziemā temperatūras. Kas mums vēl ir? Jā, nu, tādi nelieli piemēri, kur visvairāk mēs izpildījāmies, ir īrijas tirgus, kur ir studentu pilsētiņas, un katrā studentu tajā pilsētiņas mājā, tie dzīvokļi tur ir rindā kādi 30 līdz 60 vienā stāvā, un tad katram ir uzlikta šī ta sistēma, kur viņu var manipulēt tikai no 18 līdz 23 grādiem. Kāpēc tas ir vajadzīgs, lai viņi šādi jau te Pēters piemēra, lai nenokruķītu uz leju, nenormāli tās temperatūras vai atkal pretēji ļoti augsta temperatūra un tikai logu tur vaļā. Otrs ir sistēma skaita, cik ir patārētais šis siltuma daudzums. Viens lielais mājas apsaimniekotājs ir tāds mājas saimnieks, redz katru dzīvokļu, respektīvi kopnīšu koju temperatūras, var iespaidot, ja nu kāds kaut kādas galības vai kaut kāds iet no normām, tādi plusi. Un, protams, datu savākšana vienā sistēmā. Katru mēnesi nāk šie skaitītāji rādījumi no katras stāva, no katras tās telpas. Arī jitmāja, kas ir hospitāļa ielā, tur ir stāvots šādi te siltuma skaitītāji. Un tad arī aiz stien mums ir šāds vienkārši elektronisks regulātors, kas nav, kas bija iepriekšējos slaidos Siemens bezvadu, bet vienkārši 12,24 voltu regulātors, kuram ir uzlikts aiz siltuma skaitītāja šāds te vārs, kur mēs uzreiz vienkārši visu dzīvokli vai nu piesildam vai izslēdzam ārā, restīvi apkuru. Un arī viens sensors, nosacīt lētas risinājums, bet šāds risinājums var tikai izmantot principā, tad, kad ir jau tāds vai nu jauns projekts, vai arī ļoti labi nu, tādu nosacījumu uz to renovāciju, kad visi sistēma tiek mainīta. Jā, nu, te es tādu pieminēju, tāds vecs slaids ir palicis nosacīt vecs, kas ir tagad aktīvs, ļoti energoefektivitātes direktīva, tad, nu jā, lielākās pašvaldības jau lēnām strādājām pašvaldībām ļoti tas interesē, jo pašvaldības visvairāk arī saskarās ar šo direktīvu, kuru viņai ir jāatpild kaut kādu nosacītā soļa, lai padarītu energoefektīvāku gan pašvaldību, gan arī kā vispār Latviju kopā. Jā, principā, visi paldies!